Un tad sveiciens visiem skatītājiem. Šobrīd atrodamies Saeimas ēkā, un tad jūs arī varējāt sekot līdz tam, ka ir apzīmogātas pirmās jau aploksnes un arī pastmarkas, kuras veltītas Latvijas un Gruzijas diplomātisko attiecību 20 gadai. Tad varbūt, un ar mums kopā šobrīd ir Arnis Salnais, protams, un vai jūs varētu mums iepazīstināt vairāk ar to, cik tad vērtīga ir šīs pirmās dienas aploksne un pastmarka? Jā, šodien mums iznāk šeit Saeimas namā tikko notika pasākums, mēs izlaidām pastmarku, kas ir veltīta 20 gadu diplomātiskām attiecībām ar Gruziju. Tātad šodien mums ir komplekts, ir šī pastmarka 85 euro centu vērtībā, ir pirmās dienas zīmogs un arī īpaši pirmās dienas aploksne. Un tas, ko jūs varējāt arī tikko vērot, tad Saeimas priekšsēdētāji ļoti aktīvi sniedz autogrāfus uz šīm pirmās dienas aploksnēm, ko daudzi vēlās paturēt kā suvenīri jau tad nākotnē. Nu, tas tāds zīmīgs komplekts tad būs jau. Bet saprot, ka tās pastmarkas autors ir kāds Gruzijas pārstāvis vai tomēr Latvijā? Nē, tas ir gruzīnu mākslinieks Kartvelišvili Georgs, kurš ir radījis šo dizainu, un šī pastmarka iznāks identiska gan Latvijā, gan Gruzijā. Mēs Latvijā šodien jau viņu izlaižam, Gruzijā viņu iznāks aptuveni mēnešu laikā tiek plānots. Un tad tas tāds komplekts, ka divas markas vienādas. Un mums šogad jau bija šāds līdzīgs gadījums, kad mēs ar Zviedrijas pilsētu Umeo izlaidām. Abas ir kultūras galvaspilsētas, un sadarbībā ar to Rīgu 2014 mēs arī izlaidām šīs markas vienā dienā, tas izdevās. Bet... Latvijas pastāv vispār šobrīd ārkārtīgi aktuāli norisinās vispār tādu jaunu pastmarku izdošanu. Es domāju, katru mēnesi jau parādās kaut kas jauns. Tad vai plānojas arī vairāk šādas diplomātisko attiecību gadadienu pastmarkas un aploksnes? Kā jūs minējāt, jā, mēs esam aktivizējuši un varbūt vairāk publiski daram zinām šos mūsu pasākumus, it īpaši jaunu pastmarku iznākšanu. Taču, kas attiecās uz diplomātiskām attiecībām, nu, tas ir vairāk politiķu rokās, un ja viņi vēlās, mēs labprāt atbalstam šos pasākumus. Taču mēs galvenokārt rūpējamies par tradicionālām pastmarku tēmām, un tad šīs gadskārtas, nu, tad mēs gaidam ierosinājumus. Bet mēs esam gatavi atbalstīt arī turpmāk, jā. Bet vai tagad jau plānojās kaut kas jauns, arī interesants pastmarku vai aplokšņu ziņā, varbūt atkal kaut kas sportam vai gluži pretēji? Protams, mums ir plāns, ir jau gatavs, mēs varbūt gribētu to saglabāt nedaudz vēl to intrigu, bet vidēji šogad mēs plānojam divas reizes mēnesī kādus jaunumus izlaist, tā kā, un mēs arī jums noteikti darīsim zinām un gaidīsim ciemos. Tad filatēlistiem arī ir vērts sarosīties, saspicēt ausis, vai ne? Protams, jā. Skaidrs, paldies jums. Nu, kā redzējām, tad pirmās dienas aploksne ir izlaista, viena no tām arī manā īpašumā. Lūk, redzat, ka tur ir gan īpaši aploksni, gan arī pati pastmarka un, protams, pirmās dienas zīmogs. Noteikti, kā jau mums sacīja Arnis Salnais, tad šīs te pastmarkas vērtība kāp vēl ar to, ka viņu ir iespējams parakstīt arī Saeimas priekšsēdētāja SLTA bulteņai. Un, protams, pēc mēneša šāda pat pastmarka un aploksne iznāks arī Gruzijā. Tad, es domāju, filatēlistiem ir vērts sarosīties, jo, kā viņš mums apgalvoja, tad šāds te komplektiņš būs katra filatēlista sapnis. Bet, nu, te jau, principā, viss pasākums noslēdzas, aploks no pastmarka ir atklāta, to noteikti varēsiet saņemt Latvijas pastā un tā atrašanās vietās daudz viet Latvijā. Tā kā sakojiet līdzi un kā zināms, tad mums jau vēstīja, ka turpmāk tiks izdotas vēl vairākas jaunas pastmarkas mēnesī pat divas. Tādēļ noteikti arī tam mēs sakosim līdz, lai arī jūs zinātu aktuālāko par skaistākajām un jaunākajām radītajām pastmarkām, kuras ceļos ne tikai šeit Latvijā, bet, protams, pa visu pasauli.